Lai gan pēdējos gados sals Liepājā nav bieži parādība, tomēr ik gadu nākas saskarties ar situācijām, kurās tiek konstatēti ūdensvadu aizsalšanas gadījumi, un tas var radīt ūdens apgādes pārtraukums. Tāpēc ir ļoti svarīgi ne tikai nām apsaimniekotājiem, bet arī iedzīvotājiem vēlreiz atgādināt, kas būtu jāņem vērā svārstīgu gaisa temperatūru gadījumos. Ziņo par ūdens aizsalumiem, tad, kad vairāk paliek plusgrādos, jo daudz telpas ir neapdzīvotas. Kā rezultātā cilvēks neviens tur nav, ūdens ir aizsalis jau, un viņš tagad caurules gaida, kad paliks silts, un viņš atkusīs. Un līdz ar to izveidosies avārijas situācija, un ūdens izplūdīs kaut kur. Tā kā galvenais darbs varbūt sāksies vairāk tad mums, kad būs tieši atkusnis. Un tad, kad arī kūst vaļā, salām ir tendence, ka viņš ietekā visos mūros vairāk uz iekšu, nevis uz āru. Un līdz ar to var arī varbūt vajadzētu pievērst uzmanību tieši tajā brīdī, ka paliks siltāks, tad pasildīt varbūt tās telpas, kurās ir tie ievadi, kur varētu arī aizsalt. Līdz ar to tad izbēg no tā, ka tajā brīdī, ja visu laiku ir bijis normāli, visu laiku ir turējies, tas nav aizsalis, tad pēdējā brīdī, kad viņš var arī aizsalt no tā, kad laižās vaļā jau. Nereti novērot situācijas, kad iedzīvotāji vai apsaimniekotāji nav parūpējušies par siltumu apgādi savas prombūtnes laikā, un pazeminoties gaisa temperatūrai ēkā ir bojāti iekšējie ūdens apgādes un kanalizācijas tīkli. Tāpēc, ja mājokļi ziemas periodā netiek apdzīvoti, ir nepieciešams laicīgi parūpēties par to, lai ūdens caurules neaizsaltu. Ir iespēja atslēgt ūdeni uz sezonas laiku. Līdz ar to tad mēs noslēdzam ūdeni, noņemam skaitītāju. Ūdens no caurulēm, cik ir iespējams, ir caur skaitītāja demontāžas vietu iztecināms, vai ar gaisa palīdzību noteikti var izpūst viņu. Un, ja ir pašu ievadu, nosiltināt. Aizsalšanas risku palielina arī tas, ka ziemās ir novērojams liels sals bez sniega, kas parasti kalpo kā aizsargslāns pret augstumu seklāk zemes virsmā uzbūvētām komunikācijām. Kā tad rīkoties, ja tomēr ūdens apgādes caurules ir aizsalušas, un ko noteikti nedrīkstētu šādos gadījumos darīt, skaidro Jānis Blūms. Nevajadzētu noteikti pašu spēkiem ar atklātām liesmām sildīt ūdensvadus, jo var aizdedzināt kaut ko, kas atrodas blakus. Visvienkāršākais veids, kā varētu atkausēt aizslušu ūdensvadu, ir siltīt telpu. Tas būtu visdrošākais. Tas var būs lēnāk, bet tas būs droši, kad uzsils telpa, atkusīs tas ūdensvads un parādīsies ūdens un netiks bojāts caurules pašas. Var arī kausiet ar fēnu vaļā, bet ar fēnu nu nedrīkst likt uz plasmas caurulēm fēnu virsū, atstāt un aiziet un atgriezties pēc stundas un ar domu, ka okay, viss būs atkusis jau un man būs ūdens tagad. Ūdens būs, bet viņš nebūs varbūt tajā vietā, kur ir domāts, viņš būs tajā telpā, kur ir tā fēna uzlikts un līdz ar to varbūt arī elektrība pazudīs. Nu, tad var, tāpēc saku, var notikt pilnīgi pretējs efekts, kad nevis iegūstam ūdeni apakaļ, bet vēl lielākas problēmas.